Labrīt visiem, kas modušies 7:47 minūtes. Mūsu studijā ieradies Eiropas parlamenta deputāts Krišjāns Kariņš. Labrīt! Labrīt! Pēdējā laikā no Eiropas, diemžēl, atnāk daudz satraucošu ziņu. Es domāju, ka skatītājs uztrauc nevien šie nemieri Grieķijā, kas varbūt destabilizē šo eirozonu un arī vispār parādās runas par visas Eiropas Savienības kopējo šo stabilitāti. Protams, arī šie pēdējās ziņas par to, ka Eiropa varētu ieviest jaunu pievienotās vērtības nodokli un arī citas lietas, kas satrauc arī zemniekus par šiem zemajiem maksājumiem vēl turpmākos 20 gadus Latvijai paliekot tādā pabērnu lomā. Par šiem visiem tematiem labprāt runāt arī ar jums. Varbūt sāksim pēc kārtas par šo PVN, tā pēdējā satraucošā ziņa. Kā jums liekas, cik ir reāli, ka tas tiks ieviests un kad tas varētu tikt ieviests un kā jūs vispār vērtējat šādu priekšlikumu? Jā, vispirms nav pamata satraukumā. Eiropas komisija, tā ir viena no trim institūcijām. Mums ir komisija, mums ir padome, mums ir parlaments. Eiropas komisija, nu, tas tā kā ministra kabinets, viņš ir nācis klajā ar savām vēlmēm, ka nākamā 7 gadu periodā, tātad sākot ar 14. Līdz 20. Gadam, viņi kļūt mazāk atkarīgi no dalību valstu maksājumiem un ieviest jaunu nodoklu, kas būtu tiešais maksājums visiem Eiropas pilsoņiem, PVN formā, finanšu transakcijas nodokļu formā. Tā šobrīd ir vēlme. Jautājums, vai to vispār pieņemt, jo, lai pieņemt 7-gadīgo budžeta plānu, ne tikai parlamenta vairākumam ir jāatbalsts, bet no padomas viedokļa tur jābūt 100% atbalstam. Tātad visām dalībvalstīm ir jāpiekrīt šādam budžetam. Nu, mēs zinām, ka Lielbritānija, Zviedrija, Dānija, Nīderlande, Somija, vēl bija dažas citas valstis, viņa vadītāji nākuši klajā ar publisku vēstuli, kas aicina nepalielināt Eiropas Savienības budžetu nākamajā plānošanas periodā. Komisijas priekšlikums ieviest tiešo nodokli ir veids, kā viņi varētu palielināt šo budžetu. Tātad mēs, kā nu, samērā jauna dalībvalsts, ko mēs piedzīvojam, ir divas lietas. Viens ir starp institūciju cīņas. Nu, komisija grib būt neatkarīgāk no padoma, tātad viņi grib tiešā veidā likt nodokli iedzīvotājiem, apējot padomas finansējumu. Tas ir viens līmenis. Otrs līmenis ir tas, ka, protams, ierēdniecība kā tāda, līdzīgi kā mūsu valstī, viņi saredz, ka viņiem ir nu, liels un garš vēlmes saraksts, saprot, ka nauda ir pamaz, tātad ir cerība palielināt naudas ienākumus. Bet mēs vēl esam tālu no tā, ka tas tiktu izlemts. Es domāju, ka parlamenta vairākumā būtu atbalsts šādam solim, jo līdz šim parlaments ir balsojis, es balsoju pret, ka vispār vajadzētu pa 5% palielināt Eiropas Savienības kopējo budžetu. Man pārliecība ir vienkārša. Mēs vēl Eiropā un arī īpaši Latvijā mēs krīzes sekas vēl neesam pārvarējuši prasīt no iedzīvotājiem vēl vairāk nodokļos, lai apmierinātu kopējo finansējumu. Līdzīgi kā dalībvalstī mums visiem tās jostas bija jāsavelk arī Eiropas Savienībai. Tā josta būs jāsavelk un manuprāt būs jāiztiek ar tiem līdzekļiem ar tādu apjomu, kāds jau līdz šim ir. Jā, tā vēl viena lieta par šiem atbalstu maksājumiem lauksaimniekiem izskanējis, kā Eiropas komisija arī piedāvā turpmāko 20 gadu laikā nedaudz palielināt līdz apmēram 50% no to pārtikušo lauksaimnieku šīm subsīdijām. Kā jūs vērtējat šādu, nu, manuprāt, nu diezgan... Nu, kā var nosaukt šādu attieksmi, kad ir kāda ir vienlīdzīgāka par citiem, un vai var cerēt, ka šis priekšlikums tiks mainīts? Nu, pirmkārt, tā ir bezkaunība. Ko mēs latvieši esam panākuši, ir visās Eiropas institūciju līmeņos ir visiem zināms tas, ka lauksaimniecības politika nav taisnīga, un ka Latvija no visām dalībvalstīm ir pašā apakšā ar pašu mazāko atbalstu, 6 reizes mazākā Grieķiem, 3 reizes mazākā Vāciešiem un tā tālāk. Tātad līdz šim visi ir mums piekrituši, ka tas ir netaisnīgi un ka tas ir jāmaina, kas runā ap galdu, visi māja ar galdu ir jāmaina. Tātad tur mums nav pretestības. Kur ir tas āķis likumdošanā Eiropā, tāpat tās kā mūsu valsti, visādi pārējais noteikumi. Un tas, pa ko cīnās vecās dalībvalstis, ir, lai tas pārējais laiks būtu vismaz 7, varbūt 14, varbūt vēl vairāk gadu. Tātad komisijas priekšlikums šobrīd mūsu zemniekiem nebūtu tas labākais. Es teiktu, ka tas ir diezgan
slikts variants, viņš pareiz kā jūs sakat, līdz 20. Gadam, ka mēs no trešās daļas piekārtos līdz pusi atbalsta līmenim, bet mēs visi zinām, ka tirgus ir viens, konkurence ir vienāda, pircēji Latvijā vai Polijā vai Vācijā nemaksās vairāk dēļ tā, ka mūsu zemniekiem mazāk subsidē. Tātad mēs esam ļoti nu, neapskaužāmā situācijā. Mēs, protams, savu darbu turpināsim, lai tas tā pārēja būtu ātrāk, lai mūsu zemniekiem būtu lielāks atbalsts. Bet ir cerība mainīt šos noteikumus? Ir cerība, ka mēs varēsim uzlabot zemniekiem piedāvājumu. Es uzskatu, ka nav ko turēt elpu domāt, ka mēs sākot jau 14. Gada 1. Janvārī, ka mūsu zemnieki saņems to pašu atbalstu līmeņu kā Vācu vai Grieķu zemnieki. Jo arī komisija piedāvāja, es domāju, ka to arī apstiprinās, ka kopējais lauksaimniecības budžets nākamajā periodā saruks. Tātad jūs saprotat, ja tas deķīts ir drusku mazāks, tad tā vēlme vilkt to savu pusi tajā drēgnajā naktī, tomēr tā ir liela un spēcīga. Un katrs lats, ko mūsu zemnieks saņemt vairāk, nozīmētu viens lats, ko tas vāca vai tas grieķis zemnieks saņemt mazāk. Protams, viņa valdības darīs viss, lai tas tik pēc iespējas atlikts. Mēs uzlabosim situāciju, bet viņa nebūs pilnīgi vienlīdzīga jebkurā gadījumā. Pieskaroties Grieķijai par citu tēmu, protams, tie nemieri, kas šobrīd notiek un vispār runas par to, ka Eirozona ir uz tādas robežas kraha, kā jūs vērtējat notiekošo un arī kontekstā ar to, ka jau tuvāko gadu laikā arī Latvija cer iekļauties Eirozonā vai vispār mums uz turien ir jātiecās? Pirmkārt, Grieķijā ar balsojumiem pagājušā nedēļā viņi ir nopirkuši laiku. Grieķijas problēmas ar to, ka viņiem ir pārāk liels parāds, ko viņi nespējas atdot, tas šķiet visiem ir skaidrs. Viņi tagad tikai drusku atbīdījuši, varētu teikt, to bojā ejas laiku, kas nopērk, varētu teikt, mums visiem nu, aizveja. Mēs esam nogādāti tādā ekonomiskajā aizvejā. Bet ar ja mēs perspektīvu diezgan drūmu. Ja mēs skatām, nu, nav nemaz tik drūms. Grieķijas tautsainiecība, atceramies, ir apmēram 1% no Eiropas kopējā. Tas ir ļoti, ļoti niecīgs. Latvijas tautsainiecība ar Grieķijas tautsainiecību tiešā veidā mums nav nekāda saistība. Grieķija pat ir dīvainā kārtā diezgan izolējusies vispār no Eiropas Savienības. Viņai ļoti maz eksports. Faktiski viņi dzīvo no kuģniecības un no tūristu. Ja eiropieši nebrauc uz Grieķiju, tad viņiem vispār laikam nav naudas. Tā var apmēram saprast. Bet mūsu tautsaimniecība ir saistīta tiešā veidā ar Vācijas, ar Zviedrijas, ar Somijas, ar Dānijas, ar Krievijas tautsaimniecībām un Ziemeļa Eiropā mūsu kaimiņvalstīs faktiski tautsaimniecība ir ļoti spēcīga un labi, īpaši Vācija, kas ir, varētu teikt, Eiropas lielais dzinējs un motors. Tātad mums jātur vērīgi acis uz notikumiem Grieķijā, bet galvenais mums jāseko līdz, kas notiek Vācijā, jo Vācijas ekonomiskais liktenis ir tas, kas mūs var vainu celt vai gremdēt. Un šobrīd, ja mēs skatāmies, tieši pagājušajā nedēļā izlasīja Finanšu avīzē Vācu, kad arī tur atzīst pēc visiem rādītājiem, tur tautsaimniecība stabili aug, Vācijas tautsaimniecība kaut gan viņa ļoti eksporta orientēta. Divas trešdaļas no izaugsmas nāk no iekšējā tirgus. Tātad viņiem tā izaugsme ir liela un stabila. Tas mūs arī pasargās. Kas notiek Grieķijā, jāskatās ar vērīgāts, bet atceramies, tas ir tikai 1% no Eiropas kopējā stāvcīnības. Vai Latvija ir jātiecās uz eiro? Es nesaredzu, ka mums būtu īpaši izvēle. Ja mēs tā padomājam, ja mēs jau esam cieši sajūkt, piesaistīt protams, eiro sajūkti. Dānija arī ir un ne mēs vieni. Tātad mūsu liktenis, ekonomiskais, varētu teikt, monetārais liktenis ar eiro iet uz augšu un uz leju šā vai tā. Ja mēs gribētu atsaisīties no eiro, tas nozīmē, ka mūsu mazā tautsaimniecība Grieķija 1%. Mēs Baltijas valsts esam 0,1% visi kopā, Latvija pat vēl mazāka daļa. Mums ir ļoti maza tautsaimniecība un mūsu valūta, ja viņa pilnīgi brīvi būtu, mēs būtu ievainojami. Mēs esam lielākā drošībā piesaistīti klāt pie kopējā, tāpēc mums ir tik svarīgi, ka Eiropā ievieš stingri to finanšu un ekonomikas pārvaldību, lai tādas Grieķijas nākotnē nevarētu arī netieši apdraudēt mūsu ekonomiku. Es zinu, ka jums ir tas jūsu jājums zirdziņš Eiropa parlamentā ir saistīts arī ar energo visām Jā. Tām lietām. Vienā teikumā tiešām pavisam īsa šī tēma, protams, arī ir aktuāla. Mēs esam panākuši no Eiropas viedokļa šobrīd, ka tas galdiņš ir klāts, ir tik jānāk klāt un jaņem no tā klātā galda. Proti, Eiropas Savienībā nākamo 10 gadu
energoinfrastruktūras attīstības prioritātēs ir skaidri ierakstīts, ka atbalstīt vien vienot Baltijas LNG, tas ir šķidrināto gāzi termināli, ar nosacījumu, ka mēs trīs Baltijas valstis vienojamies par vienu terminālu, nevis, ka katrs domā par savu. Tātad no Eiropas puses ir pilnība pretīm nākšana panākta, ka mēs varētu gūt finansiālu atbalstu, lai mēs kļūtu neatkarīgi no Krievijas, no Gazproma monopola. Bet tas āķis ir tas, ka tagad trim Baltijas valstīm ir javienojās par vienotu projektu. Nē. Ja mēs nespēsim savstarpēji vienoties, tā nauda aizies mums secen, un mēs turpmākos 20 gadus dzīvosim vēl lielākā monopola atkarībā no Gazproma. Mēs maksāsim ik gadus vairāk par gāzi, vairāk par elektrību. Paldies! Sekosim līdzi, kas notiek Eiropas parlamentā komisija.